Tik tālu panorāmas ziņu klāsts panorāmas 52. Jubilejas vakarā. Un tāds nu ir mūsu darbs ēterā katru dienu, lai kāda svētka būtu. Bet mēs strādājam jums, skatītāju, un alaži esam priecīgi gan par labiem vārdiem, gan kritiku. Sakām lielu paldies visiem, kuri mūs šodien sveic klātienē un virtuāli ar gardiem kliņģeriem un draudzīgiem vēlējumiem. Un pilnīgi droši zinu, ka arī šovakar panorāmu uzmanīgi skatās Antonijas kundze Sabelē, viena no mūsu lielākajām fanēm, kā viņa pati saka. Ik pārdienu redakcijā atskan Antonijas kundzes telefons zvans ar vērtējumu par panorāmas darbu. Un šodien nolēmām paši doties ciemos pie savas uzticīgās skatītājas. Sveicināti Antonijas kundze, sveicināti. Ciemiņi no Rīgas. Lūdzu nāk. Labdien, mazs sveicieniņš mūsu lielajai fanei. Vai dieniņš! Tāds mazs saldumiņš un mazs pavasars sveiciens. Arnī! Vai te jūs zinat, kas pa jubileju šodien? Televīzijai. Panorāmai. Jā, panorāmai. 52. Arnī, ziniet, cik jums gadus es dodu? Nu. 16. 16? Jā. Man jau 18. Jā. Paldies, nu. Paldies. Cik uzticām panorāmas skatītā jūs esat jau, ar ko jums asociējas panorāma? Varbūt atceraties kādas pirmos sižetus savulaik panorāmā? Vismaz 30 gadus, līdz ko es esmu atbraukusi Sabelē. Vēl, es zinu, nebija tādi televīzori, un līdz ko man radās Melnbaltais, uzreiz es strādāju somdarī, strādāju, un nopirku krāsainu no televizoru. Un tad man sākās, es visus, nevienu raidījumu es neskatījos, kā skatījos tikai panorāmu. Un tad bija kaut kāda jubileja, bet vēl jūs nebijat pārgājuši uz Zakrsalas krastmalu. Jūs bijat Agents kalnā, ja? Nu, visus es neatceros, bet man iekrita acīs, ka jūs sākat strādāt Ilva Liepiņa un no korespondentiem Aija Kince un Jānis Geste. Tie ir mani mīluļi, vai ne? Un panorāmē 52 gadu un arī gara vēsture no tiem žurnālistiem, tiem raidījumu vadītājiem, kas panorāmu vadīja daudz gadus atpakaļ, kas jums no tiem tādas spilgtāk atmiņā ir palikuši? No kuriem tur, kas tur bija, es neatceršu. Tas bija laiks, kad Jānis Dimants strādāja un daudz cienību pret Jāni Dimanta cienību visu. Un tad Sinkeviča. Garda Sinkeviča, vai ne? Nu, pa to es vēsturē arī drusiņu mazliet un zinu. Man arī patika. Bet, un tad viena žurnalista bija tāda, kas atstāja jūs, bet viņa pie jums strādāja Tupiņa. Mirdza Tupiņa. Mirdza Tupiņa. To es arī atceros. Atmiņājumi. Jā. Un no šitiem man visvairāk patīk Maija Migla. Viņam ir, nu, pa Judita Čunku man trūkst vārdu. Man trūkst vārdu. Un pozitīvā nozīmē. Pozitīvā nozīmē. Es nezinu, ka es ieraugu, ka viņa ir Gruzijā. Tad Baltkrievijā, tad Tallinā. Atkal Judita Čunka. Nu, un ja man būtu izvēle, šitai, kas šitai. Nu, kā viņa izskatās? Nu, nē, nu, viņa kriminālos vada šitām. Nu, aizsitās man. Zanne Penedīte, es novēlētu iestāties politikā un būt pa deputāti. Cik viņa ļoti labi vada raidījumus no Saimas. No Saimas, jā. Nu, pasakiet šito Laura Vonda. Viņa ar Kristapu Pētersonu tikpat kā brālis ar māsu. Ko jūs gribētu arī maniem pārējiem kolēģiem novēlēt šodien? Jūsu kolēģiem būt tikpat atraktīviem, tikpat atklātiem un tikpat sirsnīgiem pret tautu, kādi viņi ir šodien. Un vislielākais paldies ir jāsaka tomēr
šoferīšiem un operatoriem. Ja nebūtu operatori, mēs neko neredzētu. Neko. Jūs piekrītat man? Pilnīgi jums piekrītu. Tā. Paldies, Antonī. Nu, lūdzu. Arta, Ināra, Dimantkungs, Mirdze, Regīna, visi bijušie panorāmieši šovakar. Sveiciens no Zaķisalas arī jums. Paldies arī jums skatītāji. Uz tikšanos.